Interese par bērnu ar īpašām vajadzībām iekļaušanu sabiedrībā un izglītības sistēmā ir liela, to secinājis Jēkabpils pilsētas pašvaldības iekļaujošas izglītības atbalsta centrs, kas katru dienu sniedz konsultācijas bērnu vecākiem un izglītības iestādēm. Centrs arī izveidojis pilsētā pirmo bērnu dārza grupiņu bērniem ar valodas traucējumiem. Lai dalītos pieredzē ar speciālistiem no citām pilsētām un novadiem, Jēkabpils iekļaujošas izglītības atbalsta centrs organizēja konferenci. Ar Eiropas sociālā fonda atbalstu arī citās Latvijas pilsētās tiek veidota iekļaujošas izglītības atbalsta sistēma, lai ik viens bērns ar īpašām vajadzībām varētu mācīties un attīstīties kopā ar saviem vienaudžiem. Kopumā 8 Latvijas pilsētās izveidoti līdzīgi atbalsta centri, un projekta vadītāja atzīst, veicas labāk nekā bija plānots. Katrā pilsētā, kurā šie centri ir izveidoti, ir katram savas specifiskas nianses, bet Jēkabpils strādā ļoti labi. Jēkabpilī ir tāda lieta, ka Jēkabpils centrs ir pieprasīts izglītības iestāžu vidū. Viņu konsultācijas, tas, kā viņi spēja atbalstīt pedagogus, tas, kā viņi spēja atbalstīt arī vecākus un ieteikt, teiksim, pareizes risinājumus, kā darboties ar bērniem, kuriem ir šīs speciālās vajadzības. Jēkabpils pozitīvā pieredze ir ne tikai speciālās bērnu dārza grupiņas sekmīgā darbošanās, bet arī bērnu ar īpašām vajadzībām iekļaušana vispārējās izglītības iestādē. Šā gada rudenī Jēkabpils pamatskolā mācības uzsāka Anna, meitene ar kustību traucējumiem, kura ir ļoti labi iejutusies skolas vidē. Patiesībā mēs ar bērniem Annu gaidījām ar lielu nepacietību, jo mēs par to esam daudz arī runājuši jau iepriekš klases stundās un vasarā, kad tikāmies, kā tas ir būt mazliet citādāk. Un bērni ļoti pieņem tādus bērnus, kuriem ir īpašās vajadzības, un Anna pati jūtas ļoti labi. Ar klases biedriem Anna izveidojušās labas attiecības, vienaudži viņu pieņem tādu, kāda viņa ir, un palīdz daudzos ikdienas darbos. Ja man kaut kad nokrīt, tad viņa piedaļas un man palīdz. Un iedomā man, ja ko vajag. Pateicoties jaunajam valsts nodrošinātajam pakalpojumam, bērnam ratiņkrāstā ikdienas gaitās palīdz arī asistents pedagoga palīgs. Anna stāsta, ka mācības viņai patīk. Pašiem skolas gaitu pirmajiem mēnešiem atrasts arī mīļākais priekšmets. Māksla, zīmēšana. Man patīk zīmēt. Ļoti labi. Mums māca, ko zīmēt, un man tas ļoti labi padod. Meitenes prieks par mācībām un draudzību ar klases biedriem parāda, cik svarīgi ir bērnus ar īpašām vajadzībām nenorobežot no sabiedrības, bet iekļaut visās aktivitātēs, kurās darbojas veseli cilvēki. Iekļaujošas izglītības atbalsta centri nevien Jēkabpilī, bet arī citviet Latvijā palīdz to īstenot. Tomēr, kā norāda projekta vadītāja, daudz atkarīgs arī no pašvaldību un valsts iestāžu pretim nākšanas. Lai bērni ar funkcionāliem traucējumiem varētu attīstīties kopā ar vienaudžiem, vajadzīga palīdzība no visām iesaistītajām pusēm – valsts, pašvaldības, skolas un, protams, ģimenes. Sandra Pēgļkalne, Vladimirs Boltens, Vidusdaugavas televīzija.